Bet gan tuvojoties panorāmas noslēgumam, kādas priecīgas ziņas un stiprinošas mūsu pirms gaidāmajiem dziesmu un deju svētkiem. Šodien jau no agra rīta Ķīpsalas izstāžu hallē sākās rosība. Tur dziesmu un deju svētku brīvprātīgie palīgi sāka pakot svētku dalībnieku somas jeb plecā uzliekamos maisus. Un katrā ir jāieliek 9 lietas, lai nodrošinātu svētkus. 41 tūkstotiem dalībnieku palīgā nāks 1000 brīvprātīgo. Viņu vidū ir gan skolēni, gan arī seniori, kuri vismaz šādi vēlas vēlreiz piedzīvot svētku sajūtu. Par to Aija Kīnce. Jau no 7:45 rītā brīvprātīgie piepilda maisiņus, ko saņems visi svētku dalībnieki. Maisā ir dažādi informatīvie materiāli, arī dalībnieka nozīmīta un ūdens pudele. Vienā maiņā strādā 60 cilvēki, darbs ir trijās maiņās līdz pat 8:00 vakarā. Par brīvprātīgo jau strādāju arī pagājušajos dziesmu svētkos, un tāpēc lieliska pieredze. Te vispār nekas nav grūts, vienkārši jāstrādā un, protams, gandarījuma sajūta nenovērtējama. Kaut kas ļoti neierasts, noteikti lūpu balzāms, tas nekad nav bijis vēl. Tas varbūt doma par maigām lūpām? Tieši tā, tieši tā. Daudz būs jādzied un jādejo. Es par kaut ko citu iedomājos. Tas arī. Es pirmo reizi nāku par brīvprātīgo. Dziedāt es nemāku, dejot laikam vairs nebūtu korekti, nu tad es varu savādāk palīdzēt. Esmu bijis kā skatītājs, kā dalībnieks esmu bijis tikai jauniešu dziesmu svētkos. Un tā kā dejot un dziedāt es tikai neiemācīšos, tad savārtavu es dodu savu darbu. Man pie 100 sajūgs skaits, bet varētu jau būt jau 200. Tā kā es priecājos, ka mani maiņa drīz beigsies. Pirmo reizi savā apzinīgajā cilvēku mūžā nebūšu dziesmu svētku tiešā dalībniece, jo no 15 gadu vecuma esmu bijusi kā dejotāja vai deju skolotāja vai arī televīzijas darbā vienmēr iekšā dziesmu svētkos. Un tā, kad to ziņu izplatīja, tad es domāju, bet kāpēc ne? Es taču nevaru stāvēt malā. Šajos svētkos brīvprātīgos varēs pazīt pēc zaļa krēkla ar sirsniņu virsū. Viņi šo darbu arī dara no sirds, bez atlīdzības, pretī saņemot bezmaksas ēdināšanu un iespēju noskatīties noslēguma koncertu, ja vien pašiem tajā nebūs jāstrādā. Šodien tad pirmā lielā diena, jo tiek pakoti sanāk šie 41 tūkstotis maisiņu, kas primāri tiks dalīti svētku dalībniekiem. Mums tiešām ir cilvēki vecuma amplitūdā no 16 līdz 80 plus gadiem. Pats svarīgākais jau, ko viņš dabūn, ir tās emocijas, draugi, svētku sajūta un tā daudz, daudz lielākā iesaista svētkos. Kopumā brīvprātīgo darbam pieteicās 1700 interesenti, ar visiem notika grupu intervijas, taču daudziem plāni mainījās. Tagad zināms, ka brīvprātīgo rindās strādās 1000 cilvēki. Viņi visu svētku laiku atradīsies notikumu vietās un atbalstīs dalībniekus un skatītājus. Aija Kīncainis Kupčs, Latvijas televīzija.